Re, viss ēters ir te! Jau minējām, ka šodien saimā gaidāms balsojums par jauno valdību. Kā noritēs balsojums, to redzēsim, protams, dienas laikā. Pirms tam arī plašas debatas, bet mūsu kolēģi Madara Līcīte šorīt uz sarunu ir aicinājusi parlamentārieti no partijas progresīviem. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Trīs mēnešu gan trīs ilgušiem valdības veidošanas periodam šodien tiks pielikts punkts ar balsojumu saimā. Un uz sarunu esmu aicinājusi progresīvo partijas deputātu Atišu Vinku. Labrīt! Sakiet, kā vērtējiet šo valdības veidošanas procesu? Es domāju, ļoti grūti gāja. Ilgi gāja, grūti gāja šorīt. Un šodien būs apspriestais latviešu sakāmvārds, kas ilgi nāk vai labi nāk. Man gribētu tos teikt pat tiešām pārāk ilgi, un Latvijas sabiedrība bija pelnījusi ātrāk valdības izveidošanu, lai sāktos darbi, jo šis gads ir īpašs gads pasaulē Latvijā, un valdībai bija jābūt izveidotai jau krietni ātrāk. Sākotnēji arī progresīvajiem tika piedāvāta vieta pie šī koalīcijas galda. Jūs izvēlējāties neturpināt sarunas, jums piedāvāja vienu ministru amatu, varbūt nožēlojat tagad? Šis arī ļoti interesanti ir, ja, kad progresīvie tika minēti kā viens no šķēršļiem, lai ātrāk izveidotu valdību. Ja, un mēs redzējām, kas notika brīdī, kad tomēr mēs neturpinājām sarunas, jo mums netika piedāvāta līdzvērtīga loma valdības veidošanā, bet uz atsevišķa līguma pamata ar jauno vienotību, kas mums nebija pieņemams. Bet, kā izrādījās, tomēr pie progresīvie nebija tas galvenais šķērslis, lai ātri un kvalitatīvi izveidotu valdību. Kā vērtējot tos darbus un iecēs, ko jaunā valdība ir nolēmusi darīt? Ļoti sarežģītas, domāju. Es jau esmu lasījis kādas 3, 4 vai 5 variantus no valdības deklarācijas. Un šajā posmā un šis ceļš ir ļoti, es pat teiktu, necaurspīdīgs, nesaprotams, ka trīs partijas ar ļoti lielām pūlēm mēģina salāgot savus vēlmes, un tas varbūt iezīmē arī to ceļu, kā strādās valdība, kā katrs no trim partneriem mēģinās ar tādu lielu spēku paņēmienu kopumu virzīt. 328 prioritātes, tas ir liels jautājums, vai beigās vispār ir prioritātes. Ko es gribētu paslavēt, ir viens, jā, kad šī valdība drošību izvirza par absolūtu vienu vissvarīgāko prioritāti. Mēs arī būtu to noteikti atbalstījuši, kad šis gads ir ļoti svarīgs drošības ārējā drošība, iekšējā drošība. Tikai piemetināšu vienu lietu, kad ir aizmirsies par drošību runājot par cilvēku sociālo aizsardzību, mediju drošību telpa un nevienlīdzības mazināšanu, reģionu attīstību, kas viennozīmīgi arī būtu drošības jautājums. Šeit tas savukārt neizskanēja. Jūs prognozes, cik garu mūžu prognozēt šai valdībai? Nu, ko es gribu novēlēt kolēģiem izdošanos un lai viss sanāk, bet noteikti neprognozēšu. Bet mēs jau redzam pēc pieredzes šie trīs mēneši, cik smagi ir gājis valdības veidošanā, cik smagi ir gājis šīs deklarācijas rakstīšanā, viedokļu salāgošanā. Un man patiešām ir baža un jautājumi, vai šādas tas stils un darbības veids neturpināsies arī pašā valdības darbā. Jūs varat, kāda varētu būt šie klupšanas akmeņi? Šobrīd jau iezīmē, klupšanas akmeņi ir pilnīgi uz katra soļa. Un ko tas nozīmē sabiedrībai? Visticamāk, tas nozīmē, ka notiks stumdīšanās un grūstīšanās katru minūti, katru soli, pa labi, pa kreisi, uz priekšu, uz apakaļu. Un mēs virzīsimies uz priekšu Eiropas valsts saimē pēdējā vagonā, lēniņām atpaliekot no pilnīgi visiem. Diemžēl laikam citādāk prognozes grūti šobrīd pateikt. Kāda būs progresīvāka opozīcijas partija? Mēs cenšamies būt pragmatiski uz saturu, uz idejām. Mēs gribam sniegt savu devumu ar konstruktīvu kritiku, kur varētu labāk kaut ko uzlabot. Mēs neskoposimies ar idejām, ko varētu uzlabot un darīt. Un tādā veidā varbūt stiprinot katru lēmumu uz priekšu, ko varētu šī valdība arī veidot. Bet jā, mēs esam gatavi šobrīd būt konstruktīva opozīcija. Vai izmantosiet iespēju un arī debatēsiet šodien par jaunās valdības apstiprināšanu? Absolūti. Šo jautājumu ļoti daudz, kur debatēt, un gan par vides un zaļajiem jautājumiem, gan par izglītības jautājumiem. Par izglītību runājot, arī ir sāpīgi redzēt, ka no vienas puses tā ir tā kā prioritāte, bet
Mēs redzam, pat pedagoga algas jautājumā šie rādītāji pēkšņi mainās vidējā alga sabiedriskajā sektorā, kaut gan dokumentos ir šobrīd jau esošajos ierakstīts vidējā alga sabiedriskajā sektorā ar augstāko izglītību. Un ja es būtu pedagogs, es pat tiešām nesaprastu, vai tad tā alga augs vai neaugs, jo esošie dokumenti patiesībā pat paredz lielāku algu pieaugumu nekā šobrīd izstrādātajā valdības deklarācijā. Un šādi jautājumi ir milzumi daudz. Gandrīz visās sadaļās. Mēs debatēsim, jā. Kas varbūt būtu tie prioritārie darbi, jūs varat, ar kuriem valdībai vajadzētu nekavēties un ķerties klāt? Mēs būtu, ja mēs piedalītos valdības veidošanā un deklarācijas rakstīšanā, mēs pilnīgi citādāk vēlētos redzēt rezultātu ar skaidrām prioritātēm. Prioritātēm jābūt trīs vai piecām, ko sabiedrība skaidri redz, ka jā, šī valdība šīs lietas izvirzīs par galveno un visīsākajā laika termiņā būs uzlabojumi. Mums tā būtu drošība, izglītība, veselība, tas būtu prioritārās lietas, kas būtu jādara. Mēs ceram, ka šī valdība arī no 328 prioritāšu punktiem arī šos atsevišķos izvirzīs kā savus prioritāšus.